Čau, mans kinodraugs! Mans vārds ir Oskars Lepers, un man tev ir trīs ieteikumi, ko darīt šajā fantastiskajā, burvīgajā, pelēkajā lietainajā laikā. Pirmais ieteikums – beidz stāvēt ārā lietu, ej iekšā Apollo kino. Otrais ieteikums – beidz slēpties zem lietas sarga, ej slēpies labāk zem jumta Apollo kino, skatoties kādu fantastisku filmu. Trešais ieteikums – pirms dodies Apollo kino, noskaties, paskatīsimies! Šodien paskatīsimies. Uzzināsim Apollo kino jaunumus, kādu tev sagaida novembrī. Tāpat arī uzzināsim novembra lielās filmas, kuras nonāks uz lielajiem ekrāniem. Protams, paskatīsimies beigās konkursus, bet pirms tu pārtin uz beigām, es tev tiešām iesaku noskatīties mūsu sarunu ar filmas dvēseļu putens režisoru Dzintaru Dreibergu. Ar to arī sākam! Oh, yeah! Šādi taču varētu noskatīties dvēseļu. Štāvāk. Šitā ir godīgi vajag neko neskatīties, to vienkārši pačučēt ļoti labi. Beidzot, man ir arī prieks tie lielie gaidīšanas svētki, kad mēs uz kino ekrāniem esam ieraudzījuši tavu lielo lolojumu dvēseļu puteni. Kāpēc tas prasīja tik ilgu laiku? Pēc kino veidošanas jau tie 5-6 gadi tas nav nemaz tik daudz, jo īpaši priekš vēsturiskas filmas, kurā ir liels izpētes materiāls jāveic, lai neuztaisītu, piemēram, tādu stereotipisku karu, tad tomēr ir diezgan liela tā atlase. Nu, kaut vai atrast galveno varoni no tur 1500-1300 cilvēkiem, nu, kā tikko padeva ziņu, vai kāds ir gatavs filmēties šai lomai. Tas jau nav tā, ka visi jaunieši pieņem, tas ir konkrēta vecuma grupa, ļoti konkrēts arī kaut izskats, kas ir vajadzīgs, un no tiem jau bija nu, tūkstoši, kas ir gatavi to darīt. Jā, tas ir stāsts par, protams, par vissvarīgākajiem gadiem Latvijas vēsturē, ka tomēr nodefinējās, vai mums būtu neatkarīgai brīvai Latvijai vai nē. Un tas ir, protams, viens brīdis, kad tu 18. Gadā nolēmi pāris gudru prātu, ka šis ir mirklis, ka mēs to varam izdarīt un kam tāda sajūta ir bijusi jau ilgāku laiku. Bet tad nāk šis ļoti sarežģītais 19. Gads, kur mēs kā tauta saprotam to, ka Latvijas brīva Latvija ir vienīgā iespēja, kā vispār būt saimniekiem savā zemē, kā nebūt daļai no kaut kādas lielākas pasaules manipulācijas. Es teikšu tā, ka karš ir forma un ļoti rūpīga. Viņi var ļoti aizšaut garām, tāpēc, ka ir viegli uztaisīt tās melojošās, kas man krīt uz nerviem, filmas par karu, kas rāda viņu skaisti, kā palielināt visi krīt, cik varonīgi viņi mirst, bet nekā tāda nav. Karš ir šausmīgs. Un man bija svarīgi tieši tas galvenā lieta, ka mums ir 30 gadi kopš Latvijas neatkarības un stāsta ekranizēta par to, kā mēs vispār pie šīs valsts tikām nav. Tā ir galvenā sajūta, ko es gribu, lai mēs, jo Grīns grāmatā ļoti precīzi nodefinējas to sajūtu, ka mēs paši veidojam Latviju. Lai šo filmu nofilmētu, tev bija nepieciešamas gan daudz garas stundas, lai nofilmētu, gan arī ļoti daudz masas skatus, tu esi iesaistījis. Jā, ir 2000, gan 3000 cilvēki. Saku, filmā mīļākā vieta, kur aiziet četrās kolonās. Tā ir otra filma. Jā. Titrus nostīties. Nu kā reāli Latvijas apstākļos, tu nevar atļauties viņiem maksāt, un vienīgais variants ir teikt, dvēseļu putenis, varbūt esat gatavi palīdzēt. Plus vēl tas darbs ir necilvēcīgs, viņi tur 12 stundas guļ sniegā. Sals, tu viņam sajāgāš ventilātori, tas tiešām ir augsts pie minus 15 grādiem. Protams, ka mēs arī multiplicējam, mums ir vairāk kā 100 specefektu filmā, bet es tev paprasītu, vai kur viņi ir, es ceru, ka tu vairāk uzreiz nevar pateikt. Lidmašīna. Es tev citu vienu tikai. Nu tā, kas gāja, tā, jā. Kur viņi sēdē gaidīt. Jo redzi, lidmašīna arī viens cipars ir uztaisīt. Vienkārši no jauna lidmašīna tur ir ļoti grūti, jo visu fiziku mēs pazīstam. Mums ir, tur pa pusi pasauli mēs sūtījām, kamēr tā lidmašīna izveidojas lieliski. Tas, ko noteikti vēl cilvēki pamanīs, noskatoties filmu, ir mūzika. Jā. Nu, tas tiešām ir izdevies fantastiski. Tev ir sadarbība kopā ar Loli Tritmanis, cilvēki, kas ir jau parādījusi un atzīmējusi savu vārdu Hollywoodā un iegūs Emmy balvas. Kā viņi bija uzrunāti? Cik viegli ir sarunāt ar tādu cilvēku, kurš ir Amerikā, kuram droši vien darba arī netrūkst? Purciem dzīvoklī savā esmu un zvanu uz Los Angeles. Lolita, tāds un tāds. Un, protams, ka es zinu, kas ir dvēseļu putenis, un viņi uzreiz man pateica tādu frāzi, kas man jau padarīja visvieglāk. Teica, tu mani noteikti neuztrauc par kādu Hollywoods dāmu, es zinu, cik Latvijai svarīgs ir dvēseļu putenis, un mēs noteikti izdomāsim, kā to darīt. Un jau pirmā lieta, ko viņi atsūtīja, bija skaidrs, ka
ka viņa māk uzradīt tag mūziku kaut ko tādu, kas iedveš attēlā dvēseli, viņu nepārņem, viņu nekļūst par ilustratīvu, viņa vienkārši ir tieši tāda, kādai ir jābūt kino mūzikai. Nu, tagad man īstenībā ir tas galvenais darbs, jo es nekad neuztvaru, ka pirmizrāde ir kaut kāds noslēgums. Tas īstenībā ir tas pirmais brīdis, kad filmi nodod skatītājiem, Jā. Un man ir jācenšās skaidrot, stāstīt par filmu, lai tiešām nākas. Jo šo filmu varēs redzēt tikai uz kino, viņi var dzirdēt tikai kinoteātrī. Režisors saka, mēs režisoram klausam. Turpinot dvēseļu puteņu tēmu, tad Apollo kino Patriot svētku nedēļā īpašie dvēseļu puteņu seansi par īpašo cenu. Biļetes meklē apollokino.lv. Tāpat tur tu atradīs arī informāciju par diviem gaidāmiem muzikāliem koncertiem uz lielajiem ekrāniem – Depeche Mode un Shakir. Un vēl Apollo kino jauna programma ar nosaukumu Kino Gardēž. Tur tu varēsi redzēt tiešām labas filmas uz lielajiem ekrāniem, kā piemēram Kapernaum. Oskaram nominēto filmu kā labāko ārzemju filmu, kā arī filmu Suņi nevalkā bikses. Uz šiem sejanciem biļetes meklē biļešservises.lv. Ja! Novembris tiešām nāk ar ļoti labām filmām uz lielajiem ekrāniem. Viena no filmām jau redzam ar nosaukumu Doktors Miegs, jeb vienkārši Doctor Sleep. 1980. Gadā Kubrika kopā ar Jack Nicholson uzņēma fantastisko un leģendāro kultu filmu ar nosaukumu Shining, jeb Mirdzums. Tagad šajā filmai turpinājums. Un izrādās, ka Stevenam Kingam filma Shinings nemaz nesot patikusi. Tomēr tas viņam netraucēja 2013. Gadā uzrakstīt Shining turpinājumu grāmatas formātā Dakters Miegs, kas ir stāsts par Denī, par mazo Denī no tā paša Shining, kurš izaudzis liels un filmā viņa atveido Evans McGregors. Tāpat uz kino ekrāniem jau pavisam drīz vēl viena filma, ko ļoti daudz automīļu gaida. Tā ir filma ar amerikānisko nosaukumu Ford pret Ferrari. Visā Eiropā šo filmu mēs pazīstam ar Le Mans 66. Stāsts uz patiesiem notikumiem par Forda centieniem uzbūvēt sacīkšu auto, lai uzvarētu. Ferrari 1966. Gada Le Mans 24 stundu sacensībās. Matt Damon un Christian Bale abi divi galvenajās lomās, abi divi cīnīsies arī par Oskariem galveno lomu kategorijā. Nez vai par Oskariem cīnīsies šī filma, tomēr uz kino ekrāniem, es domāju, viņi izstīsies ļoti labi, tā ir filma Charlie Angel. Tie paši Charlie Angel, kurus mēs esam redzējuši 70. Gada seriālā, tie paši Charlie Angel, ko mēs redzējām 2000. Un 2003. Gadā, kad Charlie Angel lomās iejutās Drew Barrymore, Lucy Liu un Cameron Diaz. Tagad Čārlijiem jauna trijotne. Kristen Stjorta, tieši tāpat Kristen Stjorta, Naomi Scotta, kuru redzējām Jasmīnas lomā filmā Aladins, un salīdzinoši jauna aktrise Ella Balinska. Un vēl vienu filmu, ko tiešām gaidam uz lielajiem ekrāniem un jau novembrī Apollo kino to varēsim skatīties, filma Uz nažiem jeb Knives Out. Ryan Johnsons, films režisors, viņš arī režisējis filmu Looper un arī Zvaigžņu karu pēdējo Jedi, un viņam ir arī fantastisks aktieru ansambls piešķirts šajai filmai. Tur varēsim redzēt gan pašu James Bondu Daniel Craig, gan arī Kapteina Amerika Chris Evans, un tas saraksts tiešām turpinās. Filmu novembrī uz ekrāniem ļoti gaidam. Konkurs! Arī šoreiz man ir sagatavots īpašs jautājums, uz kuri, ja tu atbildēsi pareizi, iespējams tiks pie diviem ielūgumiem uz Apollo kino. Viena no lietām, ko noteikti pamanīs apmeklējot filmu Dvēseļu putenis, būs mūzika. Kurš ir filmas Dvēseļu putenis mūzikas komponists? Imants Kalniņš, Ince Teterovskis vai Lolita Ritmanis? Savu atbildi raksti tur lejā komentāros. Beigās izlozēsim vienu laimīgo un tiksimies Apollo kino!